Jau 5 gadu garumā Daugavpilī tiek aizvadīts muzikālais augusts. Projekts, kuru 2013. Gadā aizsāka Daugavpils Latviešu kultūras centrs, nevien ir kļuvis par stabilu pilsētas tradīciju, bet arī par vienu no populārākajiem kultūras notikumiem Latgalē. Katru gadu muzikālais augusts atklāj skatītājiem kaut ko jaunu, un tā būs arī šogad. 5 nedēļu garumā katra ceturtdiena pilsētā būs neparasta. Jau 2. Augustā, pulksten 18.00, muzikālo augustu Andreja Pumpura skvērā atklās Argentīnas tango ritmi Grodņas filharmonijas muzikantu apvienības izpildījumā. Koncertu turpinās grupa Da Gamba ar koncertu programmu Ludvigs van Rammsteins. Arī nākamā otrdiena, 9. augusts, būs nemazāk interesanta skatītājiem. Latvija šogad svin savu 100 gadi, un arī muzikālais augusts neiztiek bez šī atgādinājuma. Un, protams, ka šo valsti veidojam mēs paši, veido īpašas personas, kuras mūsu valsts, ne tikai pilsētas, bet arī visas valsts vārdu nes tālu pasaulē. Un šajā koncertā mēs tiksimies ar Ilonu Bageli, Rihardu Mačinovski, Vēru Taļērko, Ilonu Kūdiņu un citiem māksliniekiem, kuri savu skanējumu sniegs mums apgādinot par valsts skaisto dzimšanas dienu. Un jau 16. Augustā visi interesenti tiks laipni aicināti uz klātienes tikšanos ar maestro Raimondu Paulu. Atskatoties uz pagājušo gadu, ka bija tāda samērā liela atsauksme uz jauno izpildītāju koncertu, tad šogad mēs pievērsāmies, pagājušā gadā tās bija stroka dziesmas, un šajā gadā mēs svinām Raimondu Paulu un viņa veikumu. Koncertā piedalās vairāku valstu startautisko konkursu laureāti, tie ir jaunie izpildītāji, solisti, vokālisti, un viņi dziedās, katrs no viņiem dziedās sev īpaši tuvo Raimonda Paula dziesmu, gan lielākoties krievu valodā, bet dzirdēsim arī latviešu valodā, un man šķiet, ka somu bija. Viens no spilgtākajiem muzikālā augusta notikumiem noteikti būs opera Jevģēnijs Oņēgins. Šis nebūs klasiskais stāsta izpildījums, bet gan eksperiments, kurā tiks izmantotas mūsdienu tehnoloģijas un netradicionāli Puškina darbu lasījumi. Tas ir tāds eksperimentāls projekts, kurā piedalīsies pamatā jaunie mūziki, solisti, jauni dejotāji, jauni izpildītāji un veidoju no 3 valstīm. Krievija, Latvija un Lietuva, un šis viņu lielais kopmēģinājums notiks tepat uz vietas, un kā rezultāts tiks pasniegt šīs operas iestudējums. Lūk, un tātad vēlreiz atgādinu, ka vienības nama koncerta zāles kasē biļetes var iegādāties no 1. augusta. Muzikālais augusts noslēgsies 30. Datumā ar akordeona spēles skaņām, jo Daugavpils ir viena no pilsētām, kur akordeons ir īpaši iecienīts mūzikas instruments. Noslēguma koncerta dalībnieku vidū varēsim sastapt startotisko akordeonistu kvintetu Excelsior, čelistu trio Melo M un Daugavpils akordeonistu orķestri. Noslēguma pasākumā līdzās instrumentālajai mūzikai skanēs arī solistu Rihārda Mačanovska, Olgas Pīrāks, Ilonas Bageles, Svetlanas un Viktora Kiseļu, kā arī Vladimira Zupicka balsis. Visi muzikālā augusta pasākumi šogad norisināsies Andreja Pumpura skvērā un Vienības nama koncertzālē. Evika Muiznieca, Larisa Kirilova, Aleksandrs Vedotos, Dotcom televīzija.